Man uzbruka un es aizstāvējos. Man žēl. Šos divus īsos teikumus šodien tiesā savā pēdējā vārdā teica drauga Kristiāna slepkavībā apsūdzētais Arams Gabrieļons. Drāma, kas pirms 2,5 gadiem saviļņoja Teikas vidusskolu, tuvojas noslēgumam. Spriedums puspirmdien no tiesas turpināja Kinca. Tiesas sēde šodien nebija ilgāka par dažām minūtēm. Arams runāja ļoti īsi. Man uzbruka un es aizstāvējos, man žēl par šo situāciju. Uz jebkādiem Latvijas televīzijas jautājumiem pēc sava pēdējā vārda viņš atbildēt atsakās. Nevajag grūstīties. Brāli, nu, te taču mēs visi daram savu darbu. Aram, tas ir vienīgais, ko tu varēji pateikt. Pierādījumi šajā lietā ir salākti pavirši. Savukārt tas, kas ir redzams no krimināllietas materiāliem, būtībā apstiprina man aizstāvamā liecības. Bet viņš nogalināja Kristiānu. Bet saprotiet to, ka krimināla likumā ir, nu, manuprāt, vismaz 6 dažādi nonāvēšanas sastāvie. Nosēdēs viņš tos 8-10 gadus, viņš izies ārā. Bet mūsu puisīts vairs nekad. Ne skolu pabeigs, ne ģimeni veidos, ne... Mūsu dzimta ir nogriezta līdz pašajam saknēm. Kamēr ilgs tiesvedība, Arams sasniedzis pilngadību, tā kā draugu viņš nodūra būdams nepilngadīgs, maksimālais iespējamais sots ir 10 gadi cietumā. Liecinieki, jaunieši no dzimšanas dienas ballītes, kuru pirms slepkavības apmeklēja abi tobrīd 16 gadus vecie klases biedri, teica, ka Arams bija lietojis ko apreibinošu. Un, lai gan ekspertīzē tas nav pierādīts, visticamāk tas bija spaiss, kuru tolaik analīzēs vēl neviens nemeklēja, jo nezināja tā iedarbību. Tagad ārsti apliecina, ka spaiss ietek cilvēkam rodas vīzijas, ka viņu apdraud un sev aizstāvot. Viņš var uzbrukt gan pretimnācējam, gan savai ģimenei. Labākā gadījumā viņš jums var uzbrukt dūrēm un vienkārši vienreiz iesist. Sliktākā gadījumā viņš var paņemt nāzi un jūs nodurt aizstāvoties, jo viņam tā liekas. Kopš 2011. Gada 18. Decembra agrā rīta, kad mamma un māsa Kristiānu atrada ar nazi mugurā, Arams ieslodzījumā nav pavadījis nevienu dienu. Prokurors viņam prasa 10 gadus cietumā, un kāds būs tiesas lēmums, mēs uzzināsim pirmdien. Aija Kīnce, Ince Ivans, Latvijas televīzija.